Vakar man sauc Reinis Liepiņš, es esmu viens no tiem, kas tika pieminēti kā konkursa uzvarētāji Rīgas pils kastēlas Latvijas Nacionālā vēstures muzeja konkursā. Cilvēki īsti nesaprot, kur atrodas pils, kur ir prezidents, kur ir muzejs. Tātad priekšpils, kas ir jaunā pils, tā ir dzeltenā krāsā un galvenā ēka, tā ir vecā pils, Rīgas pils kastēla, kvadrāta veida būve ar četriem torņiem stūros, būvētās sākot no 1300. Līdz 1515. Gadam tā pamata ēka, un tajā ir iecerēts izvietot Nacionālās vēstures muzeju. Un tātad šobrīd tā ir šāda ēka izstājās 18. Gados, un tas būs tas, kas būs nokrāsots 18. Gada 18. Novembrī, notiks iekšēji liela būvdarba. Bet šo te bildi ielikt tamdēļ, kad svarīgs moments, par ko mēs domājām, ir šī eja starp Daugavas gāte. Un lielākā daļa no cilvēkiem, tā skaitā es arī nemaz īsti nezināju, kur tas muzejs ir. Nu, tā, ka zinātāji, protams, zina pa vēstures tēmā, bet turistiem tas ir noslēpums, ieeja veidojās no Daugavas gātes šajos vārtos. Un to mēs... Šo te mēs esam iecerējuši izspēlēt arī kā vien no galvenajiem trumpiem, kad to ielu pārvērst tādu tiltu, un tur ir attiecīgi paredzēts norakums gar pili. Reizē ir iznot pils hidroizolācijas un sienu mitruma problēma, un reizē ir izveidojot pili originālajā izmērā, līdzīgi kā tas ir šobrīd ar domu baznīcu un arī šo ēku, ko mēs šobrīd esam, tad pils pamata atsedzās un veidojās, tad uz ielas veidojās tāda tilta sajūta ar kalna sajūta ar vārtiem un tiltu iekšpusē, kas ved uz muzeju. Tad galvenā tēma ir, kā tikt ar šo te lietu galā Latvijas Nacionālās vēstures muzejas Rīgas pils kastēlu. Šī te bilde pa labi ir broces zīmējums, Filī kādreiz bija izteikts viduslaika raksturs fasādēm, un tad šī tēka kopā ar Latvijas Nacionālajā vēstures muzeju, kā tās intēzes veidojās un kāds varētu būt optimālākais šīs problēmas risinājums. Nu, es tad vairāk varbūt pastāstu priekš studentiem, vai kā tad tas noteikti tā, ka Valsts pieminekļu inspekcijas izdotie noteikumi numur 422. Šis te ir plānošanas arhitektūras uzdevums. Tālāk tiek skatīti vēsturiskie materiāli. Šis te ir no 1938. Gada grāmatas prezidenta pili. Un meklējam vēstures avotos, meklējam mūsdienā iedvesmu. Un tad šis te ir vēsturisko materiālu folderis, tehniskie noteikumi, muzeja projektēšanas uzdevums, ar ko mēs cītīgi strādājam gan ar inženieriem, gan paši savā starpā. Šis te ir fotofiksācija dažādām pils daļām. Pils šobrīd ir virs 7000 kvadrātmetriem, bet projektējamais kopējais apjoms kopā ar Horna bastionu piebūvu būs 10 000. Tālāk pieminēta arheoloģija šobrīd notiek pamata izpēte. Šis te ir šurfa vietas. Es vienkārši nedaudz detalizētāk apmēram iedomāties ar to tēmu, kas šobrīd notiek ar to projektu. Tās ir šurfa vietas. Šādi šobrīd izstās pils dienvidu korpusa pagrabs. Izrakumi, lai konstatētu pamatu dziļumu un iespējamo viņu nestiprināšanu, kas varētu ietaupīt ievērojumu naudas summu, kas šobrīd arī piepildās, tad versija tāda, ka pamatu stāvoklis ir labs un slodis kādreiz bija pat lielāks nekā tagad muzejiem ir domāts, un līdz ar to mēs varam kopumā nestiprināt pamatus, bet lokāli šo problēmu risināt dažādi priekšmeti, kas tika atrasti tālāk vēsturisko izpēžu zonas un jau nojaucamo sienu plāni. Šobrīd pabeigtais pils uzmērījums plānos, šobrīd top vēl trīsdimensionālais tālāk esošā situācija. Un tad plānojums īsumā, kā jau pieminēja, pils kastēla, Daugavas gāte, ieejas vārti, mūzes zāli bijuši, aizrobežu mākslas muzejs. Šobrīd izstās šādi, tālāk cilvēks apmeklētājs nokļūst pagalmā jaunā piebūve, kas risina vertikālo komunikāciju. Tad viens no galvenajiem arī projekta uzdevumiem ir panākt pils atvērtību, un tā ieceri tāda, ka pils nevis kā ēka, bet kā tāds vecrīgs un vispār pilsētas publiskās telpas paplašinājums, jo tas viņas mērogs un struktūra ir tāda, kas
ir vairāk nekā viena noteikta ēka, un tad mēs risinām arhitektūras paņēmieniem to, lai panāktu pēc iespējas vieglāku vertikālo sasaisti ar pirmo stāvu un pārējiem. Tālāk tad radītā piebūve ir izveidot vietā, kur ir vēsturiski atradušās kāpnes no pirmā stāvu uz otrā stāvu kapelu, Radiņkunga pieminēto. Tātad kādreiz tā pils struktūra bija tāda mūra sienas, mēram 3 metri biezas pa perimetru pagalmam gāja iekšējā vaļējā galerija un akmenis kāpnes no pirmā uz otro stāvu. Tur bija arī arheoloģiskos izrakumos šie tie akmenis kāpni pamati ir atrasti. Tātad mūsu pieeja ir šo te struktūru veidot pēc iespējas ažūrāk, lai nezaudētu dienas gaismu pirmā un otrā stāvu izstāst žālēm šeit. Un vieta ir vēsturiskā, ja forma veidos jauns. Tad attiecīgi nokļūstam no pirmā stāvu ar jauno piebūvu arī pagrabā. Un pagrabā ir ārkārtīgi iespaidīga vēsturiska struktūra. Tātad jau pieminētā izstāžu zāle, kurā ir iecerēta 18. gada 18. novembrī izveidot izstādi. Tātad tas ir atrodas zem pagalma. Galerijas pamats un te vienā stūrī eksponējās pieminētais pirmās pilsētas aizsargvaiņa torņa fragments 44 metri, kas ir izrakumos konstatēts, šobrīd viņš tur stāv pazemes līmenī un tas tad veidojās tāda tā kā jauna izstāžu zāle. Diezgan labā lielumā un attiecīgi pie viņas pieslēdzās divas pagrabu izstāžu zāles un labierīcības un tehniskās telpas, tad ar Horn bastionu. Tālāk uz augšu ejot, ja tad tā plūsma analīze, vairākas versijas, tik šis attēls jau rādīts, kā apmeklētāji ietverot arī ugunsdzēsības prasības un evakuācijas lietas, kā varētu šajā pilī maksimāli panākt. Tādu vieglu, uztveramu ekspozīcijas izvietojumu un cilvēku plūsmu. Tā lielākais notikums, protams, ir viens no lielākajiem kā kapela, kā sakrāla telpa, kā jauna baznīca, jauna veca vēsturiska baznīca ar velvēm atvērsies rīdziniekiem un pilsētas viesiem. Jau rādīts attēlā kolonām, tad šāda telpa ir izskatījusies līdz 1870. Gadam. Tā ir kapela, akmens kolonas, 8 metru griesti, velves, paiem atpakaļ. Tā viņa stās šobrīd, tad šīta grīda tiks ņemta ārā, un tā ir viena no pils tādām telpām, kas atgūst savu agrāko spožumu un skaisto proporciju. Blakus, tad šis te ir otrs skats. Te mēs redzam arī vēsturiskā attēla konsekvences iekštelpu pārveidojumos. Tātad vertikālie logi, šie te trīs logi ir kapeles logi, kas ir attēloti šajā attēlā. Ejot uz priekšu, blakus telpu ir Livonijas ordeņa mēstara ēdama istaba, tāda pati telpa, kurai arī tiek demontēts pārsegums, nedaudz savādāka vēlju forma un Tātad divas telpas, ievērojams, gotisks, romānisks telpas, viena aiz otras kārtojās un savienotas ir ar esošo tādu zemu durvju aili, kas radīs tādu iespējīgu telpisku sajūtu. Trešā telpa, ko tika jau pieminēts, kas ir lielākais zaudējums par pils kalpošanas laikā, tā ir šī bijusī kapitula zāle, kas parādās arī visos vēsturiskajos plānos. Jau iepriekš rādītais kamīnas fragments ir šeit, tā šis te ir brocas uzmērījums vai plāns, tad šīta telpa ir kādreiz bijusi, un mēs par viņu domājam tīri struktūrālās lielumos, jo viņa arī bijusi tādiem 8 metrīgiem griestiem un 5 zvaigžņu vēlvju kārtojumā. Kā rīkoties ar viņu? Muzejam ir nepieciešams telpas, šī te ir vienkārši tāda grafiska rekonstrukcija, šobrīd tas izstās šādi, tātad kādreiz ir bijis. Te ir kapela, te ir kapitula zāle ar 6 logiem pret pils laukumu. Šie te divi logi šobrīd ir. Tie logi vienkārši sienās. Esošā situācija šāda. Iebūvēta divi pārsakumi. Tā pārbūva notikusi 1840. Gadā, kad cara guberņas vajadzībām tika izveidot vienkārši ofisa telpas, biroja telpas un 30. Gados izveidots jaunas kāpnes laubas, acīm redzot projekts.
Mēs veidojam dažādas versijas par jauno kāpņu izbūti. Tas it kā turpina to mūsu ārpusē, to stiklotu objektu, stiklotu kāpņu telpu no otrā stāvu uz trešo. Jauns objekts, iespējams, dažādos veidos, kā viņš tiks izveidots, vēl nav īsti skaidrs. Mēs tas spriežam, kā veidosies muzeja plūsums un ekspozīcijas. Tālāk ejot uz augšu, šeit ir tā cilpa, trešā stāvā veidojas interesanti gar austrumu ziemeļu un rietumu korpusiem. Šeit mēs redzam jau izņemtos pārsegumus kapelai un renterim. Dodoties augšā uz 4. Stāvu, te izveidojas pilnvērtīga telpa. 3. 4. Stāvs ir kā iecerēts kā pils Nacionālā Latvijas Nacionālās vēstures muzeja pamata ekspozīcijas telpas, kur ir mazāk vēsturisku detaļu un vairāk telpiskumu, vieglāk strādāt ar ekspozīciju, mainīt un tā tālāk. Augšējos stāvos pieslēdzās svina tornis pret pils laukumu. Šeit mēs redzam svina torni no ārpuses, tas ir arī viena daļa no ekspozīcijas. Šis te ir bēniņos, ir iecere vienu cilpu izmest arī pa bēniņam. Šis te ir svina torņa, ārkārtīgi interesantā jumta konstrukcija. 5. Stāvā tur vidū nav kolonas, 5. Stāvā pārsakums balstās uz atsevišķu kopnes. Šeit ir jumts pāri un te ir iespēja šī vietā izveidot vienu tādu metālu laipu, ko varētu sezonāli nepatstāvīgi vienkārši apmeklētā iziet cauri un ieraudzīt. Arī šis te ir tam līdzīgi veidots, lai iegūtu lejā bez kolonu telpu. Šeit ir speciāla koka konstrukcija, kas tur lielu laidumu griestus. Tātad tie bēniņi, šis te ir dienvids pārnes, svina tornis un bēniņa daļa, tad ir muzeja apmeklētāji varētu izmest vienu loku starp tām laipām un doties tālāk uz leju. Tāda izskatās apmeklētāja plūsma, pagrabs 1., 2., 3., 4., 5. Un tas ir 4. Un bēniņi. Tātad ir... Šobrīd ir izdevies vēsturisko ēku piemērot šādā izskatā. Tālāk nākamais ir tāds tāmes. Šobrīd izskatās šādi. Pārsniedzam atvēlētos līdzekļus, jeb arī tuvojamies reālajām izmaksām. Un tad mēs tagad domājam, ko darīt ar to visu. Vai mēs metam no šo, vai varbūt šo norakumu, vai varbūt atstājam šādu, kas arī nemaz nebūtu slikti. Nu, šo te jāremontē. Tātad tas īsumā arī viss, bet tas, kas paliek, tas, kas būs, ir pils burvīgā struktūra, burvīgie gaiteņi, burvīgā telpas, ārkārtīgi skaistais skats uz Daugavu, skats uz prezidenta daļu, skats uz pili un skats uz Vecrīgu. Tātad tas paliek, tas muzejā būs, un būs arī muzeja ekspozīcija. Nu tā, un tas īsumā arī viss.